Re, viss ēters ir te! Gatavojoties lielai darba slodzei rudenī un ziemā, kad ģimenes ārsta prakses ir noslogots visvairāk, ģimenes ārsti esākuši diskusiju par vajadzību atbrīvoties no liekiem pienākumiem, kurus uzskata par nevajadzīgu formalitāti. Proti par ārstu zīmēm, kuras ir obligātas, lai bērni pēc vieglas slimošanas varētu atgriezties bērndārzā vai skolā. Ārsti uzskata, ka no tādas prasības vajadzētu atteikties. Turpina Zanda Ozola Balode. Vajadzība pēc ārsta zīmes, lai pēc vieglas slimošanas bērns varētu atgriezties bērnudārzā vai skolā, ir papildu apgrūtinājums nevien vecākiem, bet arī ārstiem. Liepājas ģimenes ārstas Lindas Reiclis ģimenes ārstas praksē ir 600 bērnu. Vienā dienā uzrakstītas 20 zīmes bērnudārzam un skolai. Mani secinājumi, ka šī ir tāda padomju laika relikvija, kas, diemžēl, vēl joprojām mūsu valstī tiek praktizēta. Un es neredzu šīm nekādu jēgu. Tas noslogo ne tikai mani, bet arī mammu un tēti tam bērnam. Es arī sazinājos ar kolēģiem ārzemēs, izpildīju savu mājas darbu, veicu nelielu tādu pētījumu. Un noskaidroju, ka šādas zīmes ir jāiesniedz arī Bulgārijā. Un Horvātijā ir vēl tā modificēta, ka 3 dienas var slimot bez ārsta izziņas. Igaunijā prasība par šādām zīmēm sen atcelta un tādas nav arī lielā daļā Eiropas valstu. Tam, ka vairāk jāuzticas bērnu vecākiem, kuri vieglu saslimšanu gadījumos paši pēc slimošanas varētu uzrakstīt zīmi bērnu dārzam vai skolai, piekrīt gan ģimenes ārstu asociācijas vadītāja Sarmīte Veida, gan lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja Līga Kozlovska. Šo zīmju rakstīšanu asociācijas uzskata par nevajadzīgu formalitāti. Cik mums tas aizņem laika, es teikšu, nu tas, ja mums ir vidēji skaitās 4-5 stundas, kā kurai praksē pieņemšanas laiks mūsu ikdienā, tad šis, es domāju, ka aizņem sezonas laikā vismaz 1/3 daļu. Ja, jo mums tas darba laiks noteikti atkal pagarināsies pa stundu uz šo zīmju rakstīšanas, nu jāsaka dēļ, un lai mēs varētu tālāk pieņemt smagos hroniskos arī pacientus. Noteikumi, ka bērnu dārzniekam vai skolēnam atgriežoties pēc prombūtnes, kas ilgāk par 3 dienām jānāk ar ārsta zīmi, rakstīti pamatojoties uz valdības noteikumiem, kas pieņemti pirms 9 gadiem. Veselības ministrija rakstiskā atbildē norāda, ka minētā prasība noteikti ņemot vērā to, ka daudzām infekcijas slimībām dažādos to izpausmes posmos ir dažāds inficēšanās risks. Atsevišķos gadījumos arī izveseļošanās periodā vēl saglabājas ilgstoši infekcijas slimības ierosinātāju nēsāšana un izdalīšanas apkārtējā vidē, kas var radīt risku apkārtējo inficēšanai, piemēram, zārnu infekciju gadījumos, rotavīrusa infekcijas gadījumā un tam līdzīgi. Un lai gan ministrijā prasība pēc ārsta zīmes uzskata par pamatotu, lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja, kura nuli ievēlēta 14. Saimā, sola rosināt mainīt šos noteikumus. Punktu noteikti es aicināšu gan vienalga pozīcijas, opozīcijas kolēģus izprast, ka tas jāņem laukā, lai samazinātu birokrātisko slogu un tai pašā laikā palielinātu šo veselības aprūpes pakalpojumu pieejamību visiem pārējiem, kam tiešām tas ir vajadzīgs. Zanda Ozola Balode, Ingus Graudiņš, Latvijas Televīzija.